zirgs par palīgu. Saimniekam reiz bija kalps, kas viņam kalpoja par grasi gadā. Pirmo gadu nokalpojis, kalps iemeta grasi dīķī, tas nogrima dibenā. Tad kalps sacīja, ja grasis grims dibenā, tad man lemts vēl vienu gadu nokalpot. Nokalpoja otru gadu, meta grasi dīķī, tas atkal nogrima dibenā. Un kalps sacīja, ja grasis grims dibenā, tad man lemts vēl vienu gadu kalpot. Nokalpoja trešo gadu, meta grasi dīķī, nu visi trīs graši pacēlās augšā. Kalps paņēma grašus un priecīgs sacīja. Te mans kalpošanas laiks beidzies, nu varējot pasauli apskatīt. Iet pa pasauli un satiek vīru ar kašķainu zirgu. Tēvaini, kur jāsir tik kašķainu zirgu? Nekur nejāšu, vedu uz mežu, lapsām par barību. Ai, neved visu, pārdot viņu man, es tev maksāšu visu savu gada algu. Vīrs ar mieru. Kalps paņēma zirgu un atdeva vīram visu gada algu. Veselu grasi. Vīrs ievaicājās gan. Vai tik viena algas tev maksāja gadā? Vairāk nebija, ja neticēji pie mana saimnieka apveicājies. Vai vīrs gāja vai negāja, nav zināms. Bet kalps aizveda kašķaino zirgu pie pirtnieka un sacīja tā. Izkurini pirti, maksāšu visu savu gada algu. Tas nu arī izkurina pirti, labu jo labu. Tagad kalps ieveda kašķaino zirgu pirtī, pēra siltā garā, mīlīgā garā vienu lāgu, otru lāgu, tā pēra trešo lāgu, tā kašķis nogāja, zirgs laistījās vien, cik gluda spalva. Nu kalps atdeva pirtniekam par pirts kurināšanu savu gada algu, otru grasi, un jāja projām. Pirtnieks gan nobrīnījās. Vai tik viena algas tev maksāja gadā? Vairāk nebija, ja neticēji pie mana saimnieka apvaicājies. Vai pirtnieks gāja vai negāja? Nav zināms. Bet kalps piecirta ar papēžiem savam spožajam zirgam pie sāniem un aizšāvās, ka divi deviņi. Bet tad sāka domāt, ka tomēr kaut kas neesot pareizi. Zirgs spož kā izpeldināts, bet pašam darba drēbis mugurā. Kamēr tā prātoja, ieraudzīja pretīm nācēju svētdienas drēbēs. Klau, draugs, kalps viņam uzsauc, mainīsimies drēbēm. Man jāiet pasaulē, ar veciem netīk apkārt klīst. Solu tev piedāvāt visu savu gadu algu. Tā stuliņa ar mieru, velk savas drēbes zemē, velk kalpa drēbes mugurā un tad noprasa, kur tā gada alga? Kalps šim trešo grasi atdot un jāi projām. Tas gan brīnās. Vai tik vien algas tev maksāja gadā? Vairāk nebija. Ja netici, ej apvaicājies pie mana saimnieka. Vai šis gāja vai negāja, nav zināms. Bet kalps piecirta ar papēžiem spožajam zirgam pie sāniem un aizlaidās kā viesulis. Pajāja kādu gabalu, te ieraudzīja uz ceļa sudraba spalvu un kāpa zemē, lai to paņemtu. Bet zirgs teica, neņem, paņemsi savu nelaimi. Šis neklausīja, ņēma un paņēma. Jāja tālāk, kamēr ieraudzīja uz ceļa zelta spalvu un kāpa zemē, lai to paņemtu. Zirgs gan teica, neņem, paņemsi savu nelaimi. Šis neklausīja, ņēma un paņēma. Jāja tālāk, kamēr ieraudzīja uz ceļa dimanta spalvu un kāpa zemē, lai to paņemtu. Zirgs gan teica, neņem, paņemsi savu nelaimi. Šis neklausīja, ņēma un paņēma. Jāja ar visām trim spalvām tālāk, kamēr nonāca pie kāda ķēniņa un prasīja tam darbu. Tas sacīja. Mans vecais zirgu puisis aizgājis kāzās. Pakop tikmēr man uz zirgus. Labi, tas šim esot īsti pa prātam, bet lai šā zirgu arī ļaujo turēt stallī. Ķēniņam nav nekas pretī, lai jau tur. Bet jaunais zirgu puisis pa dienu zirgus nesukāja. Tikai pa nakti. Ķēniņš tīšām gāja noskatīsties, kā pa nakti var tādu darbu darīt. Aizgāja pie zirgu staļļa durvīm, pažūrēja patslēgas caurumu, ieraudzīja stallī sudraba gaismu un brīnījās. Kas tā tev par gaismu? Kalps parāda sudraba spalvu. Re, no kā man tā gaisma?
Nu, ķēniņš uzplies, lai atdodot viņam to sudraba spalvu. Atdev arī, kāpēc neatdod, ja pats ķēniņš tik gauža lūdzas. Bet otrā naktī ķēniņš atkal gāja žūrēt, kā nu šis bez sudraba gaismas redzēs zirgu sukāt. Aizgāja, ieraudzies zelta gaismu un uzplījās vēl trakāk, lai dodot zelta spalvu viņam. Atdev arī, kāpēc neatdot, ja ķēniņš tik gauža lūdzas? Trešajā naktī ķēniņš atkal pārslēgas caurumu, kā nu šis bez zelta gaismas redzēs, zirgus sukāt. Ieraudziet dimanta gaismu un plies virsū taisni kā nelaime, lai dodot šī dimanta spalvu viņam. Atdev arī, kā lai neatdot, ja skaidri zina, ka citādi vaļā netiks. Bet nu bija joki, kad pārradās no kāzām vecais zirgu puisis. Ķēniņš negribēja ņemt šo atpakaļ. Jaunais esot daudz labāks, tam visādas spalvas, kas gaismu metot. Bet kas šim? Tāda pārestība vecajam koda kaulā. Viņš nolēma atriepties jaunajam un apmeloja viņu ķēniņam. Jaunais esot plātījies, ka varot dabūt rokā arī tādus putnus, kādas tās spalvas. Ķēniņam lētdabim jau ar to pietika. Tūliņ aicina puisi pie sevis, lai gādājot šim sudraba zelta un dimanta putnus, pats esot lielies, ka viņam tas nieks. Nabaga zirgu puisis nu redz, ka iekūlies patiešām nelaimē, un iet pie zirga padomu prasīt. Tas saka, vai tev neteicu, necel spalvas augšā, pacelsi savu nelaimi, bet tu man palīdzēji, palīdzēšu arī tev. Sēsties man mugurā, jāsim. Jāja līdz kādai meža mājai vidū, zirgs sacīja. Ej iekšā pārgulēt nakti, no rīta pateikšu, kas tālāk darāms. No rīta puisis iznāca ārā apkamt zirgu, un tad zirgs sacīja. Tagad ej no pirmās istabas otrā, tur redzē atradīsi sudraba zelta un dimanta putnus. Tad ej trešajā istabā, tur atradīsi skaistu ķēniņa meitu. Ceturtajā istabā atradīsi divas mazas krūciņas. Tās iesien jājamās pātagas auklas galā, vienu pa labi, otru pa kreisi. Paņem ķēniņa meitu un putnus un sēsties man mugurā. Ceļā mums gadīsies plata upe, kurai netiksim pāri. Sit ar pāta gūdenī, tas pašķirsies uz abām pusēm. Mēs pārjāsim pa sausumu, bet krūciņas piesmelsies ar ūdeni. Tā pa labi roki ar jaunības ūdeni, tā pa kreisi roki ar vecuma ūdeni. Paglabā abas, tās tev noderēs. Jaunais zirgu puisis tā darīja. Paņēma putnus, paņēma meitu, paņēma krūciņas. Mājās jājot gadījās plata upe priekšā. Sit ar pātagu, ūdens pašķīrās, krūciņas piesmēlās, šiem sausums zem kājām, pārjāja mājās, ķēniņam tūliņ pirmais vārds. Kur vai dabūji putnus? Dabūju gan. Ķēniņa meitu un krūciņas gan nerādīja. Ķēniņš dabūjis putnus bija priecīgs un neko citu neprasīja. Taču vecais zirgu puisis atkal apmeloja jauno. Tas esot lielies, ka varot ķēniņam pārvis skaistāko līgavu, kāda vien esot pasaulē. Ķēniņš tūliņ sūtīt jauno zirgu puisi pēc līgavas. Bet tas saka, man nav nekur jāmeklē, līgava tepat pie rokas. Un atvet līgavu tik skaistu kā sauli, taču līgava pavisam noskumusi. Vai tādēļ vedi viņu šurp, lai izprecinātu tādam vecam sakārnim? To padzirdējis, ķēniņš pavisam saīdzis, negribēja vairs neēst, nedzert. Vecais zirgu puisis atkal klāt, jaunais esot lielies, ka varot pārvest ķēniņam jaunuma zāles, lai tikai sūtot viņu pakaļ. Ķēniņš kā sadedzis, lai atskrie apskrienot vai pus pasauli, bet šim tās zāles par varītēm vajadzīgas. Ko es vēl meklēšu, man jau tādas pie rokas? Jaunais zirgu puisis atsaka un iedot jaunuma zāles. Ķēniņš izdzera un tāpat tik jauns un stalts, ka taisni brīnums. Bet visgribis ieraudzījis, ka zirgu puisim ir vēl otra krūciņa, paķer un izdzer arī to. Un tad nu kļuva aizvien vecāks, kamēr izdēdēja, acīm redzot un nomira.
Nu, jaunais zirgu puisis palika ķēniņa vietā, apņēma skaisto ķēniņa meitu par sievu, atdeva vecajam zirgu puisim viņa vietu, bet savu zirgu kopa pats, kamēr vien tas dzīvoja.